Sveiki, superīgie kursos LV skatītāji! Ir palikuši 9 mēneši līdz brīdim, kad visās tajās vietās, kur mēs esam spējuši maksāt ar kartēm, mēs varēsim norēkināties ar bezkontakta maksājumiem gan ar kartēm, gan ar mobilo telefonu, kurš atbalsta šādu te funkciju. Izrādās, ka jau šobrīd Latvijā ir izsniegtas vairāk nekā 900 tūkstoši maksājumu kartes ar bezkontakta maksājumu funkciju. Tātad šis moments ir pavisam tuvu un izrādās, ka ir diezgan daudz dažādu mītu, kas skar šos te maksājumus. Pamēģināsim šajā video īsumā iziet cauri šiem mītiem un saprast vienkārši, cik tie ir reāli un cik nereāli. Ja mēs runājam par bezkontakta maksājumiem, tad noteikti esi dzirdējis stāstus un runas par to, ka tie ļaundari paņems mūsu karti un pīkstinās, kamēr būs konts tukšs. Tik vienkārši tas nav. Katra atsevišķa bezkontakta maksājuma limits ir 25 eiro, un tas ir kā Latvijā, tā arī Baltijas valstīs. Pie tam atsevišķas bankas piedāvā iespēju šo limitu arī samazināt. Piemēram, mēs varam bērna kartē uzlikt mazāku limitu. Tāpat bankas pašas drošības nolūkos izlēmt, pēc cik maksāšanas reizēm tomēr pajautāt to PIN kodu. Tādējādi nebūs situācijas, ka ar bezkontakta karti vienkārši maksās, kamēr konts būs tukšs. Parunāsim par maksājumu termināļiem. Maksājuma termināļi var būt tādi, kas stāv veikalā, piesiet ar vadu, var būt tādi, ko apkārt nesā pie galdiņa pienes, var būt tādi mazāki, kas arī taksometros, piemēram, ir redzēti. Taču visi šie te termināļi ir reģistrēti bankā vai kādā finanšu iestādē. Un tādējādi bankas vai šīs finanšu iestādes arī rūpējas par drošību termināļiem un katram tam maksājumam, ko mēs ar šiem termināļiem veicam. Tāpēc nevar būt situācija, ka mēs vienkārši Ķīnā, kaut kādā AliExpress pasūtam termināli, staigājam piemēram, sabiedrisko transportu un pīkstinam visam tos maksājumus. Tas vienkārši tehniski nav iespējams. Bezkontakta maksājumu procesā nekur prom nesūtās uz kartes uzdrukātā informācija, kā piemēram mūsu vārds, uzvārds vai tie trīs superīgie cipariņi aizmugurē, ko mēs izmantojam pirkumiem internetā. Pie tam katrs mūsu maksājums jeb transakcija ir izsekojama. Tādējādi mēs redzam, ka ir veikts maksājums, mēs varam savā konta izdrukā arī apskatīties, kāds maksājums mums ir bijis. Bezkontakta maksājumu tehnoloģija paredz, ka maksājums var tikt veikts līdz 4 cm attālumā no te termināļa. Tagad iedomājies situāciju atkal bažu urbāno mītu, kad kāds ar terminālu staigās mums apkārt sabiedriskajā transportā un pīkstinās nost mūsu sūri grūti nopelnīto naudiņu. Nu tad ziniet ko, šim cilvēkam ir ļoti tuvu jums jāpienāk, principā jāielien somiņā vai kabatā ar to termināli, un to jūs noteikti pamanīsiet. Internetā tu noteikti esi redzējis informāciju par dažādiem speciāliem makiem. Cilvēki galu galā tina folijā maksājuma kartes vai liek metāla kārbiņās, tādējādi cenšoties izvairīties no tā, ka kāds ļaundaris varētu veikt maksājumu ar savu bezkontaktu maksājumu karti, bet tas viss nav nepieciešams. Reāli mums ir jābūt vismaz 4 cm tuvumā terminālim, lai šis maksājums varētu tikt veikts. Ja mēs apkārt staigājam ar maciņiem vai somiņām, kuros ir vairākas bezkontakta maksājuma kartes, tad loģisks ir jautājums, no kuras kartes tad tiks veikts maksājums, ja mēs pieliksim šo te pie termināļa. Nu, pa lielam maksājums tiks veikts no tās kartes, kura pirmā sazināsies ar termināli, kas būs tīri fiziski tuvāk tajai malai, ko mēs pieliekam pie termināļa. Nevajag baidīties no tā, ka mēs maksājumus tiks veikts no divām kartēm vienlaicīgi. Tas vienkārši tehniski nav iespējams. Ja tavā maciņā vai somiņā ir vairākas bezkontakta maksājuma kartes, tev ir bažas un neskaidrība par to, ar kuru karti tu veiksi to maksājumu. Izņem laukā pareizo karti, ar kuru vēlies veikt maksājumu, un pieliec karti pie termināļa. Saņemot savu bezkontakta maksājumu karti, piesakies savās bankas internetbankā vai mobilajā lietotnē un apskaties, vai bezkontakta maksājuma funkcija ir ieslēgta. Tāpat arī no internetbankas un no mobilajām lietotnēm var izslēgt vai ieslēgt šo funkciju. Atsevišķos gadījumos var mainīt arī limitus. Un galu galā lietotnēs var iestatīt arī paziņojumus par katru transakciju, kas tiek veikta no šīs kartes. Un tādējādi tu uzreiz redzēsi, kad kāds pats vai ne pats veic maksājumu ar savu karti. Ja maksājuma karti pazaudējam vai tā tiek nozagta, automātiski zvanām bankai un piesakām kartes bloķēšanu. Ja nevēlamies zvanīt, parasti jau mēs varam izdarīt to ar mobilajā lietotni vai internetbankā. Zādzības gadījumā klientam ir tiesības uz naudas atmaksu. Protams, katram pašam ir jārūpējas arī par savu drošību un pieskatām, kur mēs liekam savas maksājumu kartes. Un arī telefonos uzliekam papildus drošību, lai neviens ļaundaris nevarētu tikt iekšā mūsu telefonā un piekļūt mūsu banku lietotnēm.
Kā mēs šajā video noskaidrojam, tad bezkontakta maksājuma kartes pašas pa sevi ir drošas, arī termināli tiek reģistrēti un ir droši, un katra transakcija ir izsekojama, un es paredzu, ka tuvākajā laikā mēs arī vairāk un vairāk maksāsim tieši ar bezkontakta maksājumu kartēm, kā arī tuvākā nākotnē jau arī ir telefoniem, kuriem šīs kartes ir piesaistītas. Un kāpēc gan ne? Jo tas ir ērti, droši un ļoti vienkārši.